Mēs Latviju pamājam, čau! Šodien mēs gatavosimies iestāju eksāmenu, un īstenībā daudz iet cauri šim procesam, un arī kaut vai visā mācību gadā grib vai nu savu ritmu attīstīt, vai nu vēlas arī feini dziedāt un saklausīt, ko viņi dzird. Sākot jau no 4 gadiem sēdēja pie šiem klavieriem, bet viņām ir problēma tāda, kad viņas ir atskaņojušās, un viņas vairāk nevar uzskaņot. Un bieži vien ir situācija, ka jums arī ģimenē nav klavieres iespējams mājās, bet jāgatavojas iestāju eksāmenam vai jāmācās, piemēram, skolā. Tāpēc, ieejot radot.lv, jūs varat izmantot šo klaviatūru, ir arī bezmaksas versija, un vienkārši paspēlēties ar šīm notīm. Jo galvenais moments ir atbrīvoties. Un, Emma, mēs pastīsimies, kā tu sākumā atbrīvojies mūzikā un kā Lācīts atbrīvojas. Lācīts Lāčuks. Nu, ko viņš mums arī palīdzēs vairāk atbrīvoties, jo problēma ir tāda, ka mēs bieži vien nesadzirdam, ko tad mums liek. It sevišķi ir iestāju eksāmenos, ka ir satraukums. Tad pirmais uzdevums sākumā mēs pamēģināsim ar plaukstiņām, bez dziedāšanas un mazliet tā mierīgi. Un kaut kas ļoti, ļoti vienkārši. Sākumā mēģini atkārtot. Aha, tu zini, kas tas ir? Tā, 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 tu zini? Šīs ir tāds ritma zilbes, tā, tā, tā. Un bieži vien, tā kā mēs dzirdam kaut ko, emocionāli atdrošs ir nostājas tā brīvāk. Jā, tā kā tu man, piemēram, neredzētu, un tā kā klausies, ko... Nē, tu man redzi, jā. Tagad iztēlojas. Parasti, kā tev eksāmenā lika šādi? Tu redzēji skolotāju, vai tev lika šādi muguriņu nostāties? Šādi, tu man redzēji. Cits skolotāji arī liek īstenībā uz priekšu nostāties, ka neredz, un tikai jāsklausās ar ausi. Un šeit ir moments... Nu, lūk, šitais būs grūtāk. Un, Emma, tagad tu klausies, var droši aiztaisīt acis un nomierināties. Tas pirmais uzdevums, jo bieži vien tagad mēs dzirdam, mēs kaut ko ātri gribam sasteigt, un skolotājs mēs dzird, ahā, neritmiski, bet īstenībā mēs esam satraukušies. Un mēģinām varbūt kaut ko līdz runāt. Ja tu dzirdi šo te, tad tu izdomā tik, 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 piemēram. Un tad būs, piemēram, ātrāk, tik, tak, puk. Piemēram, tu pati galvā sev izdomā šīs zilbītes, bet kas tev palīdzēs noplaukšanāt. Nu tad mēģinām, tā, es tev sākumā došu vieglāku un tad pavisam grūtu. Šausmīgi grūtu. Pavisam vienkārši. Labi, tad pirmais. Tagad tu liec plaukstīņas, droši sasit tā smuki kopā. Tā kā mazliet, es kādreiz lūgusi kaut ko, es ļoti, ļoti gribu. Esi kaut ko lūgusi? Nu, tad tā plaukstīņas kopā, jo savādāk kaut kā tas tie nadziņi mums aizpļakojās pankūciņu cepjot, tad mēģinām salikt kopā, lai tas skolotājs dzird precīzi, ko mēs no viņas gribam. Nu, tad mēģinām vēlreiz. Super, ir precīzi. Aha, un šeit tiešām vairāk atbrīvojas, jo ātrāks tas ritms būs, jo gribās pankūciņas sacēt, bet mums vajag tādu smuku, elegantu glēsnu nozīmē. Nu tad vēl viens tāds. Ļoti labi. Vari galvā arī domāt visādus vārdiņus. Zanīte, apēda. Nezinu, pankūksni kaut ko tur apēda. Mēģinu teikt vēlreiz atkārtot, ko es tur sadomāšu, un mēģinu pēc iespējas sakoncentrēties. Jo iestāju eksāmenos, zini kāda ir tā interesanta, tev ir tikai iespējams 4-5 reizītes, kur tev ir izcili. Un jo tu vairāk elposi, nomierināsies, tu vairāk arī spēsi izpildīt to. Nu tad mēģināsim kaut ko pagrūtāku. Es nezinu, vai kaut ko tādu dos, bet dažkārt dod arī punktētus ritmus, kas ir ļoti sarežģīti, tā kā tāda kliba kaziņa iet. Mēģinam. Izdevās klibā kaziņa. Un vēl viens tāds ļoti ātrs, kur gribās sapļats, ko tās pankūciņas, ir šāds. Vēlreiz. Droši. Ļoti labi, jo tu vairāk sakoncentrējies, jo tev vairāk izdodās. Uzdos man kaut ko? Es mēģināšu atkārtot. Ļoti labi. Bērns mācās arī ātrāk, kad viņš pieaugušo māca. Tā ir tāda interesanta feature. Pamēģini vēl kaut ko? Viltīgumu. Vēl kaut ko gribēju, aha. Oi, cik garši. Ļoti labi, malacis emocija. Un šādi te arī tu pati mācies. Galvenais, vismaz skolotāji bieži vien paši iemācās, tā kā viņi māca bērnus. Ok, nu tad es tev tādu mazliet garāku vēl uzdošu. Jo šeit apakšā ir tāds ritmu zilbes, šeit, piemēram, ir titi, tātie, titi staigā, viņi tā stāv, vēl tā stāv uz vietas, Bet jums jau iestāja eksāmenā nevajag zināt šīs ritmas ilgas, bet jūs varat paši izgudrot savas ritmas ilgas, piemēram, tiki, tiki, nu vai, piemēram, pikaču. Un tas viegli, īstenībā, arī tu atceries, ko tu dzirdi, jo bieži vien tev izklausās kaut kāds pļip, pļip, pļuk un pat nezinu kādā tempā. Un tas viss ir īstenībā ritmiski, jo mūzika bez ritma būtu kaut kas tāds. Vienu garu nospēlē, un tad gaidām, nekad nevar zināt, kad būs nākamais, un viss jau aizmiguši. Tāpēc ir šis ritms, un mēs viņu kačājam trenējam. Tā vai šitā? Jā, piesmiež, un es jau guļu. Tāpēc mūzika ir ritmiska ar dažādiem ritmiem, un tas ir tikai treniņa pēc. Ja iestāja eksāmenos, mēs dodamies, mēs trenējamies, un katru reizi tāpat kā dejošana, tie solīši sanāk aizvien labāk, spicāk un ātrāk. Nu tad vēl pēdējo. Kaut ko viltīgu, jā. Labi. Malacis ir 5. Yes! Nu tas mums izdevās. Pamēģinām atbrīvoties. Tā. Turpinam soļot. 1, 2, 1, 2. Malacis. Aha, gan arī grūti viņiem uzsist, kad soļojam. Malacis. Ejam. Un izjūt vairāk to ritmu ar katru soli un atbrīvojas. Dzirdi gan manas kājas, gan tavas kājas. Hops, hops, hops. Brīvi, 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 brīvi. Un tālāk mums ir jāiet uz nākamo momentu dziedāšana. Tātad es uz šīm atskaņojušajām klavierēm neiesaku trenēties, jo mēs dzirdēsim konkrētas notis un labāk patrenēties tādas, kāda mums ir uz konkrētas frekvences. Jebkuru skaņu uzspied, tikai ne pārāk zem, lai es varu trāpīt. Un baigi jāatbrīvojas. Un mēs arī neesam iesildījuši balsi pirms dziedāšanas. Bieži vien tā arī noteikti, ka iestāju eksāmenos. Vienkārši aizien un tev lā, pēkšņi jābūt. Nu, tad mēģinām, tad vairāk jāatbrīv. Lā. Arī rociņas dažkārt palīdz, un tu vari būt kā mazs operciedātājs. Bet galvenais brīvību dabūt. Nu, pamēģinām vēl vien kādu skaņiņu. Mēģināsim. Un baigi te ir jāsaklausās, un uzreiz nav jādzied. Tev jāsadzird. Lā. Un tev nav, piemēram, uzreiz jāmēģina. Lā. Mēģināt, jo dzirdi, ka es mēģinu uzreiz lā, ieskriet, man nesanāks. Man ir jāsaklausās, ko tas otrs, ko tās klavierītes man saka. Būs vēl viens? Vēl pēdējo. Klaus. Ak, Dievs. Šis bija viltīgiem, paldies. Nu, tagad es tev kaut ko foršu uzlikšu. Malacis, man ļoti patikās. Labi. Šī būs viltīga skaņa, jo viņi nāk no melniem draudziņiem. Melnā plejāde. Ļoti labi, ļoti labi. Un arī tā, kad tu dziedi, mēģini to, jā, es tā kā lācītim dziedu. Saku lā, saku savam mīļiem draudzīm. Un droši iestāju eksāmeniem varam arī paņemt mantiņus, lai nav tas stress. Labi, vēl vienu un dziedam lāčukam. Nevis skolotāji, kas tur dusmīgi varbūt sēž iestāju eksāmenos un tu esi sabijies. Super, droši, vēl vairāk. Saki, lācīt, es tev mīlu un es dziedu šo lā. Mēģinām kopā. Lā. Jā, tādu gaišu mīlestības sajūtu. Jo skolotāji arī viņi jau grib dzirdēt kaut ko jauku un kā tava balstiņa skan. Un galvenais viņu tā kā nenospies, jo liekas, lā, es tagad tā bailīgi. Bet lācīts tā klausās un viņš grib dzirdēt, ko tu dziedi. Ļoti labi sanāk. Malacis. Augstāks. Super, nu jau kā mājas saulīte. Jā, tu klausies, tu dzirdi, kāda ir sajūta, tu saklausi un pēc tam tu atkārto, vai ne? Jā, galvenais neskrien. Nu, tev vēl vienu. Nu super! Un šī emocija, viņai jābūt labai, jo tagad pārbauda, tev tikai jāiztēlojas, ka tu dziedi priekam un kādam jaukam, piemēram, lāčukam, mammai, tētim, un ar tādu labu emociju. Jo tad, kad mēs bieži vien to dusmīgi varbūt kaut ko, te sanāk tāds, la, tad viņš kaut kāds tāds dīvains vai nekā no mūža meža, la, kaut kā tāda dīvaina, bet ja mēs atteramies, la, un te ir, tāds, lācīt, es tevi mīlu, mamma, es tevi mīlu. Tā vairāk tādas pozitīvas emocijas uz to. Nu ko, varbūt ir arī starp citu meldiņš, ja es nekļūdos iestāju eksāmenos, bieži vien maziņš meldiņš jāatkārto. Piemēram, mēģini. La, la, la. Super, un laid to pozitīvo emociju ārā, jo dziedāšana ir pārsvarā par tavu prieku, kā tu vēlēsi viņu nodziedāt. Ļoti labi, man patikās. Jā, un vecāks arī var tiešām atnākt pie šīs programmas, jo realitāte ir tāda, ka mājās nav tās klavierītes un uz buiduju kaut ko arī spiest. Nav vecākam obligāti jāzina notiņas, bet zinām, ka spiežam pa klaviatūru un bērnam vienkārši uz la-la-la jāatkārto. Tāpat kā vecāks domā, ka šis viss ir la-la-la, tāpat arī mierīgi bērns var atkārtot. Nu, tu mēģinām vēl kādu lecienu, varbūt kaut ko bišķi grūtāk. Mums ir tāda interesanta rociņa, vai rociņa kā lupatiņa, vai liekam plauktiņos notiņas, bet viņas ir vieglāk. Uznāca ar smukām rociņām, gatavas rociņas darboties. Nu, tad mēģināsim atkārtot visas skaņas ar uz šīm notiņām, jo te arī būs lēcieni, un tie lēcieni mums palīdzēs sākumā saprast. Mēģinām. Jā, tur bija viltīgi. Droši arī drošāk izdziedāsim visas skaņas, jo tu viņas dzirdi, tu esi viņas uztvērus un arī droši laižam. Mēģinam rociņu atkārtot. Nu, mēģinam. Jā, tagad aizgriezies, pati izdara to. Tagad mēģinam pati. Super, izdevās. Mums ir 5. Yes! Mēģinam. Jā, malec, un arī tu atceries, un esi droši noteikti pārliecināta. Tā pārliecība arī daudz ko palīdz būt tādam priecīgam, pārliecinātam un nebaidīties, kā ir, tā ir. Ko es dzirdēju, to arī dziedi. Mēģinām vēl. Jau pa zemu tā rociņa aizgāja, jo katram ir tāda pusīte. Mēs varam nodziedāt gāmu un mēģināt saprast, cik katrs ir tu un cik tālu. Tikai uz la-la-la nodziedāsim gāmu. Es tev parādīšu, kā ir. Šis iet pa elpas ceļu tā rociņa. Nu tad uzliekam uz puncīšu. Pirmā ir. Gatava? Te puncītis. La. Mēģinam. La. Nākamais pakāpiens. La. Super! Ūsiņas un galva. Hops! Un vēl vienu. Super, Emma! Labi, un šie pakāpieni arī norāda, cik mums tālu būs jālec. Nu tad klasisko trīskanīti mazlietiņu mēģinu atkārtot. Šo te skolotāju iestāju eksāmenos arī gribu izmantot. Mēģinām. La, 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 la. Ok, šitās divas skaņas ir tas klupšanas akmens. Pamēģināsim. La, la. No šejienes. La, la. Un palaikājam. La, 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 la. Jā, malacis. Super. Arī vajag šito. Un tā vējo. Un austiņas gaisā. Pamēģinam vēl vienu? Jo. Nē, vēl. Vēl divas. Labi. Šitais viltīgs leciens. La, la. Jā, un vēl viens pamēģināsim ievad skaņām. Šitais. Jā. Tu vari tik zem. Te pie ceļiem ir. La. Emma, parādi, kur tev ceļi ir. Jā, la. Un vēl vienu, kas ir arī populārs ievad skaņas tādas, kad mēs apdziedam skaņas. Paklausamies. Vēlreiz. Nelaid viņu tik zem. Re, kur tur pie vairāk pie puncīša pamēģinām. La, la. Lācīts arī pamēģinās pie puncīša, viņam tur mediņš iekšā ir. La, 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 la. Tev patikās emocīt? Yes, man arī patikās. Nu, paldies. Pamājam, lai izdodas iestāties visiem jaunās skolās un muzikas skolās.